Sveika, Elita! Sveiks! Senāsam tikušies, ne? Nu, kāds lēs viņš būs? Bet atkal ir sociālajie tīkli un mediju un avīzes, un tu jau vari saprast, mēram, kā tam otram iet, ko viņš dara. Nu, televizoru es tev redzu. Jā, tā kā kopā, mēram, jūtam, kā abi ir dzīvi. Jā, viss kārtībā, jā. Klā, un tā pirmā dziesa, ko tu atnesi, nu, tāds spēcīgs gabals, man liek iztēlojies, ka kulis laikā ar viegli klipus filmēšu tam, ne? Pasaule deg, jā, bet saproti, tad, kad ir kaut kāda cita notikuma, vairāk nekā kulis degšana, tad tie vārdi iegūst absolūti citu nozīmi, daudz dziļāku nozīmi. Un tad, kad kariņš sākās tā parašķi tie vārdi atnāk jā, prātā, ne? Jā, tad, kad kariņš pašam ar sevi un pasaule deg, un tā kā tur ir ļoti daudz slēnāji tie vārdi. Zināms smagums ar? Jā. Klauna, un nu, tu ar šo dziesmu sāki savu šīs reizes izvēlti, no te, ka tā arī ir tāda svarīgāka par citām mazliet dziesmu, ne? Jā, tā ir no visām manas izvēlētām dziesmām šobrīd svarīgākā, jo Aivars Brīzis šo dziesmu iedziedāja kā pašu pēdējo. Tas notika 13. Gada rudenī Somijā kopā ar Feliksu Ķiģeli un grupu. Tā kā šī ir viņa pēdējā dziesma praktiski, tā ir jā. Nu, tad tā ir jāiet vēsturē un jā. Tā ir viņa muzikālajā listē, tad viņa arī vienmēr jā, būs tā ar svaigāko datumu. Tieši tā. Nu jā, bet tu būtībā diezgan labi arī zini, tad Aivara Brīzis gan biogrāfija, gan arī viņu to repertuāru. Nu visai labi, jā. Visai labi. Nu būtībā tu esi tāda Aivara Brīzis aspāzija. Tas, tu neesi pirmais, kas to saka. Pat šitā, ja? Jā. Tātad, jā. Nu, ja man tas ienāca prātā vēl kādams, man zinu, laikam tā. Laikam tā varētu būt, jā. Nu, kā tu vari tā dzīvē, tā diviem tik jaudīgiem cilvēkiem iet blakām kādu laiku? Smagi. Vai ne? Tas nav vienkārši. Tas nav tā, ka ir viens zem otra papēž, es zem viņu vai viņš zem man. Tur galīgi tā nav. Tur asmenis, bet asmeni reizēm šķīdzi ir. Nu, bet tagad tu būtībā kā tev ir iespējas uzrakstīt grāmatu, un viņš neko nevar daudz iebilst. Tur tev baigi atbildība stājas. Mēs jau tā kā uzrakstījām. Nu, es domāju, ka viņš neko īsti neiebilst, jo viņam patīk būt centrā, patīk visu laiku būt uz skatuves, un arī grāmatā viņš ir centrā un uz skatuves. Un es domāju, ja viņš ar man tādu sarunātos, tad viņš teikt, Elita, bet vai tu visiem pateici, cik ļoti es tev mīlēju? Viņam gribas, lai viss būtu pārākajā pakāpējā, un es domāju, ka viņš varētu būt apmierināts. Jo tas tomēr par to mazliet rakstot tādu grāmatu ir jādomā visu laiku, ne? Nu, tā ir. Nu jā, bet senāk kaut kā tā diezgan, tā dzīve, tas blīvums dzīvē tā kā mainās. Tad tu uzrakstīji grāmatu vīrieši manā dzīvē, tas bija viens nogriezis. Manā mūžā. Vai jā, manā mūžā. Jā. Un pēc tam atkal tankš viens cits vīrietis aizņem, nu arī tikpat gar nogriezni kā tie visi iepriekšējie, ne? Jā, es domāju, ka viņš aizņem daudz vairāk nekā tikai vienu nogriezni. Jo es to pirmo grāmatu, tā man pirmā grāmata vīrieši manā mūžā, es pabeidzu tieši ar fragmentiņu par Aivaru. Un ar tādu jautājumu zīmi, nu es nezinu, kā būs. Nu, kas dzimst to kristīs, nu nekā mēdz teikt, jā. Tā arī sanāca. Un tā arī tā ķēdīta aizgāja. Jā. Tad tu pareizi pabeidz pirmo grāmatu? Tā bija man pirmā grāmata, un ar to es arī pabeidz, bet pa vidu vēl bija daudz grāmatas. Klaus, nu, es nevaru redzēt, kā jūtās cilvēks, kurš uzrakstīs septiņas grāmatas, vispār spēj atcerēties visām septiņām nosaukumu, piemēram. Es spēju, bet man tos nosaukt tagad. Jā, nu, aiziet, labi, nu, eksperimentu pēc. Vīrieši manā mūžā, Raimonds Pauls, Leģenda rudenī, Atmoda mani dārgumi, Prāts vai instinkts, Zemdegas grūzd, Latvietas vējā un Zelsgriezies un dūja. Septiņas. Ļoti labi. Jā. Nu, tu drīkst rakstiet vēl. Ja tu neatcerētos kādai nosmēlu, jāsāk domāt. Nu, labi, pierunāju. Bet 11 gados septiņas grāmatas, vidēji tev iznāk divos gados grāmatā, es nezinu. Nu, kaut kā tā iznāk, jā. Es mūžā neesmu mēģinājis rakstīt grāmatu, man nav skatīt, bet es atcerēju uzrakstīt. Man arī sacerējos līgumus rakstīt, es varētu, nu, nezinu, nu, trīs teikumus rakstīt, man jau spēks. Nu, katram savs. Nu, kā tu var piespiest sevi rakstīt grāmatu? Nu, vienkārši apsēdies pie datora un rakst, nu, kā citur tā darba. Bet tu var kaut ko citu padarīt, nu, iziet ārā, nezinu. Paskatīties seriālu kādu te pašā datorā. Nu, jā, pastaigās dušā aiziet, nezinu, uz darbu aiziet, kad tu pēc maizes uz veikla aiziet, bet pēc tam ir rakstīt. Paravēt tur dobītas dārzā, jā. Kā tu tiec galvā to prokrastināt? Es esmu drausmīgi slinki īstenībā. Ja es nebūtu tik slinka, tad es rakstītu daudz vairāk. Pat tā. Nenormāli slinka. Nebaidi. Septiņas grāmatas, 11 gados galīgi nav no švaks rādītais. A, ko tu sev apsoli? Nu, es tagad parakstīšu, un pēc tam, ko tu sev iedod tā kā bonusiņā? Pēc tam es nokāpšu lejā uz virtuvi, uztaisīšu sev tēju ar citronu un medu.
Jā. Tas ir tas kārums daļa, kura var paciest. Jā, un paņem šokolādes gabaliņu, vienu maziņu, maziņu. Jo lielu jau nedrīkst. Nē, nē, ne, lielu nedrīkst, ir tīpaši vakarā. Un kad tev labāk rakstās, no rīta pēcpusdienā vai vakarā? Vakarā, vakarā, naktī. Nā, tas ir tas tavs laiks, ja? Jā. Ja citokā rakstnieki kaut ko saka, no rītiem pieceļās un dod vaļā? Nu, tas ir katram citādāk. No rīta es rakstu tad, ka kaut kas, nu, kaut kas tā izmežģījās tas laiks, ka nu, tev ir jāuzies, tev kaut kas jāpabeidz, fiks jāpabeidz avīzē gabals, un jau tu vakarā jau tā esi pārgurs, ka tur es neko nevar izdarīt. Un tā es ceļos 7 no rīta un rakstu. Šausmīgi. Bet tu kādreiz nespadomājies, cik tas sanāk avīžu tie gabali, nu zīmi vai lapu skaitā. Cik ilgi ir jāraksta avīze, lai sanāk tie pats grāmatā sarakstīt daudz? Nu, grāmatā ir apmēram 400 tūkstoši zīmes. Tas ir 10 autoru loksnes. Ja? 400 tūkstoši zīmes. Nu, ja viena avīzes gabalā intervijā lielajā 13,5 tūkstoši zīmes, tas sadala, paņem, pamēģina kaut ko. Āga, Dievs, tas ir šausmīgi daudz. Tā būtībā es 400 tūkstoši reižu, kā minūtes nospiedis taustiņu. Jā, lai vairāk, vēl vairāk, jā. Nu, viņi ir vajag labot. Tad tu miljonus reižu tu nospied kaut kādu plasmas puļķīti, lai dabūtu gatavu grāmatu. Tas taču ir ārprāts. Pat tā, nu, vietu, ka šis tās 5 miljonus reizes spogu. Nu, nu, ir tā, bet, nu, bet katram savs darbs. Nu, ko tad? Nu, man tāds, nu. Nu, es tev abrīnoju, jo, nu, man nebūtu tā tik daudz čaklu miljonus reižu nospiest spogu, lai dabūtu grāmatu. Bet viņš katru piekdienu brauca šajien intervēt cilvēks, tas arī darbs. Nu. Tas taču tik vēl ādrots papļāpā ar Elita Veidemā, nu uzzin kaut ko jaunu, paklausies mūziku pa vidām. Tas taču vienkārši nu, bet tas arī, nu es tā parakstu, pastos kādu seriālu, ne tādu vienu seriālu, man apnīca rakstīt, skatos tādu seriālu. Ja. Nu un viss, nu. Es arī pamainu to nodarbību. Nu tu paklausies kādu dziesmu. Labi. Aiziet. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Neatkarīgās rīta avīzes žurnāliste, publiciste un 7 grāmatu autore Elita Veidemane. Jā, lai tikko iedomājos vēl praktiskas dabas jautājumu. Nu, ja tu šitā ņemies ar to rakstīšanu avīžu raksti, tās grāmatas, nu, mēs jau parēdniekam miljoniem reižu jānospiešu tie taustiņi. Cik ilgā laikā tu nokauji kompi, kad jāpērk nākamais? Nē, nu nav tik traki, nu nav tik traki. Es parasti nokauju kaut kādus laptopus. Ā, tie ātrāk. Jā, nu tie ātrāk nokaujās, jā. Tur kaķi vēl pastaigā pa virsu un ir paplēšu ārā tos
tos burtiņus, vai ne? Nu, bet tā, es ne. Es tā saudzīgi izturos pret tehniku tomēr, jā. Nav tā, ka tas tev iet ātrāk postā, jā? Nē. A, ir jau tāds, zin kā, rakstnieki ārākās vecos laikos bija, kad viņam salūstā, viņiem iemīļotā rakstāmašanu, viņš vai parakstīt nevar, viņam vai kaut kā tāds sevišķi rakstāmašanu, to rakstīt uz kurs? Nē, nu tās, man liekas, ir iedomas, ka sevišķi rakstām. Vienkārši jābūt vērtēt tastatūrē, un tas arī viss, kam ir jābūt. Nu, nu man nav tā, ā, tur kaut kāda tvirma, kaut kāda tāda, ne. Galvenais, lai normāli strādā un viss. Nu, tā kā pilspā, kāda ir to rakst? Nu, tā kā pilspā, rakst un viss, nu. Nu, nav ko tur daudz bacīties. Nu, kā tad? Es atceros, ka Evram Brīzim bija motocikls. Nu, tagad viņš nav. Kur ir motocikls, tā pēc ņedomājās? Manā garāžā. Ir. Tas tev stāv ļoti labi. Tas būtībā ir, nu, tāds ritīgs, nu, muzeja priekšmets. Nu, es domāju, gan, ka tas ir muzeja priekšmets. Pabraukt, viņš domāja, vairs nevar. Nu, viņš ir tāds, arī old schools, tāds, nu, viņš ir kaut kā daudzījis divas reizes, un... Bet, viņš stāsta tikai ar kuldīgā, kur viņam izgriezies priekšā. Kuldīgā, viņam izbrauc priekšā, viņas pustraks bembis, un, var sakot, nu, tur bija tās crash, tāds riktīgs. Un, nu, tur viņš arī salāpīja roku bišķiņu, bet es domāju, ka tas, to motociklu vajadzētu uzlikt tā kā tādu piemenekli, tādu uztaisīt zem stikla kukola, kaut ko tādu, ja. Tas būtu vienkārši pareizi un skaisti. Ja domājies, ka braukā kaut kur pa Latvijas laukiem, tam ir, nu, jaunsudrabiņa muzejs, piemēram. Nu, tur stāv kaut guļbūvīte, kaut kāda tur pāris grāmatiņas un kaut kāda grābeklītes, vai viņa rakstām galds. Vai vēl, nezinu, Raiņa muzejā vai Brakos. Mēs būtu tagad muzejs Aivaram Brīzēm, un tur stāvētu, nezinu, tur mūzikas kaut kādi instrumenti, motocikls. Forši būtu, ne tāds? Rock and roll. Nu, principā, jā. Nu, man tā kā drusciņ, tā kā muzejas stūrītes ir, viņa 12 stīgu ģitāru. Tamburīns un tur vēl tādu jūstas sprādzi, tad interesants. Stūrīts man ir. Es domāju, to motociklu vajadzētu kaut kur tādā nu, tu, labā vietā to nolikt. To ģitāru, to motociklu, kas saka, labā temperatūrā, labā gaisa mitrumā pareizā. Jā, tieši tā. Un es domāju, ka sīkie nāktu skatīties, tas būtu interesanti. Jā, jo motis ir varens, tiešām, pēc izskatu varens. Un nu, nav vienam māksliniekam muzejā motocikls. Nē. Nu, tas būtu pirmais Latvijā. Es domāju, tu pat turisti varētu nākt, es domāju. Jā, jā. Tu padomā par šito, tā kā neaizliet postā. Es padomāšu par tom šiem ziemas uz ziemu, varbūt apsedzes kujām, vai lai nesarūsē, vai kaut ko izdara. Nu, ko sievišķīgi tā. Garāžā ļoti laba temperatūra. Ir savs vislāk. Jā, nu tā ir lieta. Tā kā, jā, viens, ko cilvēks atstāja pēc sevis, nu, atstāja dziesmu, ne, par, kā bija, deg? Pasauli deg. Pasauli deg, un galīgi faina lieta. Jā. Klaus, es tev prasīju tavā Twitter kontā bildi, tā distījās nu, no šausmīgiem aizlaikiem. Kas tā bija pa bildi? Tur tā es baigā jaunībā. No manas skolas. Tad, kad es sāku strādāt skolā Jūrmalas 7. Vidusskolā, es sāku strādāt 80. Gadā. Tagad kāds grib redzēt, ka aizstījās Elīte Vedemene 80. Gadā, var atvērt viņas Twitter kontu un apskatīties mazo bildīt. Mazo bildīt, jā. Un tas ir 80. Pirms 35. Gadiem. Daudz nemaz, jā. Nu tā, kaut kā. Nu jā, es biju maziņš un skatījos Olimpiādu Maskavā. Tu jau strādāji skolā. Es strādāju skolā, jā. Man bija 4. Klase, 7. Klase un 29. Klases. Ko tu darīji skolā? Latviešu valodu literatūru. O, jo, tad mēs esam kolēģi, es arī strādāju skolā. Nore. Es vienu gadu, kad tikai skolā nostrādāju. Bet nu vienalga, tas tomēr biogrāfijā ir. Jā, man ļoti patik. Bet tajā laikā mēs bērni bija bišķi klausīgāk nekā tagad, ne? Nu jā, grūti pateikt, es šīdienas bērniem kaut kā neesmu strādājis. Nav neuzpas, kā tagad ir. Ja, kas tev aizvilka skolu, kāpēc bija doma tieši turēt? Man ļoti skolā, man patika vispār latviešu valodu, latviešu literatūru, un kaut ko tas tā pilnīgi dabiski, pēc 11. Klases beigšanas aizgājis filologiem, iestājos, pabeidz filologus, un aizgājis savu veco skolu, jo es biju pabeigusi tieši to skolu. A, tad pazina visi skolotājs un pazina skolotājs, kas tur bija, jā, un man bija interesanti, bet katrā ziņā sanāca tā, ka Dace Dūze, kas man bija pirmā vedējamāte, viņa zināja man raksturu, un viņa teica tā, Elīte, aizde pamēģini uz padomu jaunatni vasarā pastrādāt, nu tur visi žurnālisti iet atvaļinājumus, nu aizde pamēģini. Es aizgāju pamēģinājumu, Monika Zila pateica, kas bija toreiz redaktora galvenā, teica, viss tu skolu vairāk neies atpakaļ, tu paliec pie manis. O? Tā es arī paliku. Tā Monika Zīle vainīga, kāpēc tu esi zaudējis savu pedagogu karjeru. Jā, tieši tā, tieši tā. Bet nu Monika Zīle arī šarpa kundzīte. Jā, man ļoti patīk. Viņa arī nav esam zaudējis. Jā, tieši tā. Tad to tā arī, kā viņas rekomendācija, tā arī iestartēja un aizvēja. Nu, tieši tā arī bija. Tad būtu, jo tu pat jau neizdomāji, ka vajadzētu iet uz to vietu. Nē, es pat neizdomāju, jo žurnālistik man šita kaut kas tik ārkārtīgi tāls, nozīmīgs, svarīgs un nu, neaizsniedzams, ja, ka es domāju, nu tas nevarētu tā būt, ja, bet tā, ka es pamēģināju, tad es sapratu, ka mani atbalsta, okei, tad viss aizgāja.
Un, nu, labi, tad ir kaut kāds retīgais Brežņeva laiks, stagnācija konkrētākā, un mm-hmm. mierīgi rakstīt kaut kādas tekstiņas, bet tu jau līdz brīdiem, kad sākās kaut kāda neatkarība, un viss šitā jāizgat, tu biji ritīgi uzrakstījies, tu jau biji pro. Nu, mēs, es daudz rakstīju, jā, es biju skola un students dzīves nodaļā, tā kā, nu, it kā man pazīstams tas viss tā vide, un tāpēc es arī tā daudz rakstīju par to lietu. Nu, kā tu sajūti, ka tava dūša nodara rakstot kaut kādas spēcīgākas tekstas, jau tā kā uz neatkarības puses sāk vilkt? Kā tu aizstūrēji? Es aizstūrēju tā, ka 88. Gadā bija tā pretmetru akcija. Nu, praktiski mēs viņu arī sākām, padomu jaunatnieku, toreiz bija top avīze. Un mēs sākām janvārī, un tad līdz jūlijam, kad bija pēdējais mans raksts, uz redakciju atnākuši 10,000 paraksti vēstulēs, ka es pret metro. Ne, un dabīja, ka mēs viņus sakacinājām, tas cilvēks pret metro. Un tad vides klubs arī panesās, un tas viss kopā izdarīja to, ka Rīgā nav metro. Nu, paldies Dievam, ka nav. Un noteikti brīdīši vienam nebija skaidrs, ar ko tas beigsies. Kā tev bija sajūta? Tu kad raksti pilnīgi dūlas lietas, aicina cilvēks uz pilnīgi dūliem gājieniem. Cik ļoti bija baili? Nu, es neteiktu tev, ka būtu bijis baili kaut kas īpašs. Bija dusmas reizēm, bija nepatīkam varbūt, tad, kad no partijas centrāla komitejas tur spēra zibeņas gaisā, ne? Bet baili nebija, nē. Ja tomēr nu arī it kā varēja rakstīt vairāk, bišķi tā kā drīkstē, bet tikko tā bija pašam jāsaprot, nu cik dullāk var rakstīt. Bija taču kaut kāda sajūta, nu nevarēšu galīgi dabūt cauri visu, kas ienāk rādā. Dabīgi, un tad, kad man palūdza aiziet no padām jaunatnes, tāpēc, ka mēs ar ar juristu advokātu Andru Grūtu bijām uzrakstījuši rakstu par Raganas kauju. Nu tad bija tā, kā bija. Ja. Nu, es sapratu, ka mēs esam atļaušies pa daudz. Ja. Tad par latviešu neatkarības cīnītājiem mēs rakstījām praktiski. Ja. Nu, kas tā kā, par Raganas kauju? Nu, Raganas kauju 40. Gadā notika, 41. Gadā. Ja. Oho, es pat tādu, es jau piedod, bet neesmu dzirdējis. Nu, daži latviešu virsnieki 7 skaitā cīnījās pret milzīgu krievu pārspēku. Tas tagad nāca 40 gadā krievu armiekšana. Jā. Tad tomēr dažiem nebija vienalga. Jā, dažiem nebija vienalga, jā. Es piemēram šitāds stāsts, es kaut kā pilnīgi palēdzu. Nu, redz, tas, nu, tas ir tāds vēstures maziņš nogrieznītis, kas parāda to, ka visi nav gļēvoļi. Nu, tas tur cits nošāvās, cits uz Somiju aizmaka visi armīnieki. Dažādi bija, jā. Nu, neko daži tomēr es domāju, ka pielietot savas prasmes dzīvē nevis mūkt projām. Jā. Būs jāpapēču tas jautājums. Jā, Ragans Kauja, Inčkalns. Būtībā ir jāpameklē tā laika avīzē. Jā, tur varētu būt tā laika. Diez tas ir grāmatā pēc tam iznācis. 41. Gads, tas 41. Gads, tad, kad Litene apšāva latviešu virsniekus ļoti daudz, tad var sakot, tieši tajā laikā kaut kur pameklējām. Interesanti. Redz, kā tu kaut ko... Tad arī tu sapratīsi, notrāpīsi pa dziļu, pa dūles uzrakstīsi. Tad tev lika iepro no darba. Jā. Nu, mīrīgāk, ja tu nekļūnu no tā. Nu, nē, nu, uzreiz mani uzaicināja strādāt Dainis Ivāns uz Atmodu. Nu, tas viss arī aizgāja tālāk. Nu, Atmodu tas ir tā kā tavs brands gandrīz, vai? Nu, tā kā jā. Tas tā kā, bet Dainis Ivāns tā kā viņi iesāka pirms tam, jā, vai? Dainis Ivāns iesāka kopā ar vienu citu cilvēku, kas negrib īpaši nosaukt viņu vārdu, jo tur bija tāds vēl pēc tam krimināls, tāds nepatīkams. Dainis Ivāns iesāka ar vienu citu cilvēku, bet tas cits cilvēks uztaisīja pirmo tādu maziņu atvārumiņu, viņam palika baila, viņš vienkārši pazuda. Un mums vairs netaisīja atmodu. Nu, kas tad, ja ne es? Bet tu tā nu jau no bērnības jūtas arī tāda revolucionāra gara. Nu, tu ir tāds dumpinēts. Nu, man patīk kaut kā visu darīt citādāk nekā pieņemts. Ja. Skolā arī tur tad. Man māte vienmēr zināja, pa nedarbiem ātrāk nekā es, jo man māma strādāja tieši tajā pašā skolā, kuras mācījos. Ui, tas ir diezgan despotiski. Briesmīgi, tas ir despotiski, jā. Tas var pēc tam var iet visu mūžu pie psihologa un uz dīvāniņu stāstīt, kā māma strādāja tajā skolā, kur tu mācījies. Nē, nu jā, bet nu, grūti jau bija dabīgi, jā. Kāpēc to krītenes dies un tu atnesi? Tas man patīk tas old schools. Man patīk tīra mūzika, tīrs roks. Un Creedence tas ir veci sena gabali, un viņa nekad nenovaco īstenībā, viņa paliek vienmēr, nu tā ir man bērnība, nē, tā ir jaunība, teiksim, nu, jā. Kaut kā tā, nu, jaunība jau nekad neaiziet no mums. Man zin, ko es ziņu, kā ar, tev bija kaut kā tāda mūzika, ko piemēram brīze besējās ārā, tad tu neklausies? Nē, mums bija vienāda muzikālā galva. Viņš arī bija mieru Creedence paklausīties. Jā, protams, jā.
Jums tev patīk kaut kādi saldie gabali, viņš jau slēdz šeit uz frontāra. Nē, saldie gabali man galīgi nepatīk. Tas nu nav par mani. Tas nu, ko liekam nākamo gabalu? Jā.
Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Neatkarīgās rīta avīzes žurnāliste, publiciste un septiņu grāmatu autore Elita Veidemane. Elita, baigi jocīgi, mēs te sēžam it kā klausamies tādu rītīgu sūro gabalu. Tas smaidam, tā kā zinu, pa čubarāšku multeni skatītos. Kaut kas laikam tev vienās jau atmiņā, prātā, ne? Nu, man ienāca prātā, kā var stāstīt, kā viņi ir filmējuši šo klipu zilsgriezējiem. Nu, viņi atklāt sakot, viss bija, nu, iedzēruši mazliet. Mākslinieciskā kondīcijā. Mākslinieciskā kondīcijā, jā. Un te viņi tur ložņājuši pat tiem sūkni, stacija kaut kādu tur vispār, nu, viņi teica, kā ārprātā tas viss noticis ir. Bet, nu, viņi sanāca labi, Jā. Es atkal dzīvoju netālu no sūkņu stacijas, kur viņi to dzelzgriezē filmē, un tur atkal vietējo onkolīšu, nekā tur atslēdznieki tādā eļļanām mutēm visu staigā. Viņi saka, atrodas kaut kādu mākslinieku, teica, kaut ko te filmēs, kas strādā. Nu, ne sūdiņi nestrādāja, kaut ko te pagrozījās, paķēmojās, kaut ko pavicinājās ar āmuru un aizgāja. Jā, viņi domāja, ka tā nu, tā kā, tāda nu, darba aizsardzības filmu filmēs ar mēram, nu, kaut ko tādu. Tur bija rītīgi darba aizsardzības. Tie tur nodeva uguņas rītīgi ogles pa gaisu, smēdē pārākstījās un kuļi bija tā kā, jo nezināja nekas tie līvi, nekas tā dzelzgriezēs. Nu, protams, kā, nu, kas to varētu atrot studentus un ākstās, nu, mēram, tāds bija secinājums. Bet, nu, tagad apsties neko, vienīgi to klipu nekur nevar atrast YouTube, viņš laikam kaut kur televīzijā kaut kur iesprūst. Es tad meklēju, atradu tikai koncertu ieraksts, Kaut kādu redzēju, nu, atradīs gan jau. Ir. Un kāpēc tu tieši no Līvu dziesmām tieši šo šovakar? Nu, tāpēc, ka Aivaram tas piestāv, viņš ir dzelzgriezējs, ja, un viņa asociēja visu ar šo dziesmu, un tāpēc arī grāmatai tas nosaukums dzelzgriezējs un dūja. Es vēlreiz varu atkārtot, ja kādam gribas to zināt, dūja es neesmu. Es neesmu dūja. Dūja ir dvēsele. Nu, kā zem, kas viņi pa dūju? Es patiešām saku, kas es pa dūju, vai ne? Tāda diezgan tāda stabila dūja. Tāda diezgan stabila, tāda jā. Bet, nu jā, tas ir, vai nu tas ir jāstāst, kas tā pa dūju, vai arī izlasot grāmatu. Vai izlasot grāmatu būs skaidrs, jā. Ja, nu, grāmatā, grāmnīcās pilns katlogu, tā kā, nu, viss tā kā vajag. Nu, viss notiek, jā. Un ko cilvēks saka, kas jau es sākuši lasīt, izlasījuši? Nu, tie, kas man zvana, tie, kas man grib kaut ko pateikt, tad viņi saka, raud un smējās. Bet tā ir jābūt laikam, ne? Nu, kā dzīvē. Nu, tu ir rītīgs rock'n'rolls. Nu, jā, tieši tā. Ir audis, nejās, ir bišķi apgalvo. Jā, bišķi apgalvo pēc tam, jā. viss ir tā. Bet pirms to ar Aivardu sāk dzīvot kopā, tev tāda smagā mūzika ar patika, tu jā, tā viņa ietekmē. Tas bija... Man, protams, ka patika, jā. Tev jau štimēja jau pirms tam. Jā, man štimēja jau pirms tam, nezinot, ko liktenis man piespēlēs. Jā, tā kā man patika rocks, un man nekad nav patikuši puisīši saldās balsīs. Popmūzika man vispār neuzrunā absolūti nemaz. Nu jā, tā kā Līviem savu vietu ir un arī Evaram Brīzam savu vietu Latvijas mūzikas vēsturē. Vienīgi šobrīd laikam nu neviens neko līdzīgi nespēlē. Kaut kā tas tā moda laikam pārgājas. Nu, Kolts varbūt kaut ko tādu rock mēģina. Bet man tādu, nu, ka kāda paudze jaunāka nav. Tāda nu, 23 gados, kurš nav, ir tā negatīva. Bet es tā ceru, ka tam rocks paliks kā pamatīga vērtība. Nu jā, jo vecos laikos jau rocks bija tāds mazliet dumpis, nu, tas, kas arī tavs agregāts stāvumas normālais. Jā, tas mans, it kā vajadzētu pret kaut ko protestēt, bet tagad tikai kaut hiphoperi sūdzās pa dzīvu un pa cieņas trūkumu. Nu, hiphoperi, nu, tas nav mans formāts, jā. Jā, bet tie vienīgi, ka šobrīd tā kā kaut ko sociāli mēģina pret kaut ko izteikties, bet, nu, tā roka mūzika. Nu, varbūt, ka pienāks roka atzimšanas mirklis kaut kāds. Nu, ka vajadzēs kaut kur iet un dumpoties vai iet uz barikādiem, tev jau vajadzēs kādu, kas parāda līdz ar pareizo ritmu un pareizo enerģiju. Tā lieta izkustēsies no vietas. Klau, es te manēju mēdījos presē, ka tu te ņēmies pa tām valodu jautājumiem radiostacijās. Kas tu īsti ir tādu? Nu, šodien bija arī pie prezidenta kancelē tikšanās. Tu šodien bija pie prezidenta? Jā, nu, prezidents gan tur nebija, jo tur bija prezidenta juridiskais birojs. Bet nu, tur bija sanākuši cilvēki 20, kas savstarpē nevis diskutēja, bet izteica viedokli, kā tas vai vajag ļaut radiostacijām dažām pāriet tikai uz krievu valodu. Nu, tad man tāds viens jautājums radās. A, kur mēs atrodamies? Es atvinos, kur mēs dzīvojam? Mēs dzīvojam Latvijas Republikā, kur valsts valoda, latviešu valoda, vai mēs dzīvojam kaut kādā Krievijas guberņā, kaut kādā nostūrī, kur var darīt katrs kā viņam ienāk prātā, ja? Tā kā es domāju, ka latviešu valoda šeit ir valsts valoda, un ar to viss arī izteikts. Bet tad iznāk ir kaut kāds drauds, ka mums varētu būt vēl vairāk šo te frekvenču, kurās varētu būt, jā, varētu būt.
Jo tā ir diezgan tā, brauca mašīna, kur caur Poliju, viņi runā poliski visās radio stācijās. Brauca ar Lietuvu, viņi runā lietuviski, jā. Bet iebrauc Latvijā jau no Grenstāls sāk grabēt. Sāk grabēt krievu valodā radio stācijas, jā. Bet tad kaut ko, kā iztiešu, vai kaut ko panāks, kā mums tur būs? Nu, bija cerīgi, bija cerīgi, ka mūs jau uzvarēs. Nu, būtu jocīgi, ja. Tomēr, nu, taču, nu, skan jau tā tie paši krievu rādi, viņi jau tik un tā nekādu savu saturu pat īsti netais, viņi bieži vien vienkārši kaut ko tur nu, spēlē kaut ko, no lielā kaut torņa kaut ko. Paņem no lielā torņa un spēlē, un tur vēl tā nāk tāda propaganda tam visam līdzi, nu, es atvainojos, kur mēs tiešām atrodamies, kāpēc mums visu liek kaut kur jālienzem kaut kā apakšā, nu, priekš kam tas vajadzīgs ir. Jo gal galā, nu, taču stacijas tuneli arī var nopirkt gan grāmatu krievu valodā vai lasīt, vai ieslēgt kādu televīzijas programmu. Nu, pēc kādu disku un klausies, cik tev vajag to krievu valodu. Nu, man arī patīk daudz krievu dziesmas, ja? Bet es nedomāju, ka šeit vajadzētu skanēt radio stacijām nemitīgi krieviskam kaut kam, ja? Tā kā es to nedomāju galīgi, ne. Jo, nu tā, man pēc tādas iedzīvotāji sajūta, nu, vai mums tāpēc laks trīs istabas tālāk ar sēžu cilvēku. Viņi taisa krievu valodā vietējo krievu saturu, vietējās ziņas, vietējos faktus. Nu, vietējā un, tabi, jā, tad ir forši, tā kā vienkārši kaut ko kopē un laiž muļķi vienkārši kaut ko spēlēt no citas valsts, tad gan tas liekas tā, bet tev tā kā iesmērē. Zini, tā kā kaut vecas dokumentālās filmas par Norvēģi uzdodu par Latvijas valsts kanāla saturu. Nu, tas arī tas kaut kā stulbi izklausās. Nu, ko tā jākās? Jābūt modriem un nevar šo lietu laist garām. Negalīgi nevar. Un vēl es gribu pieteikt to, ka nevajag jaukt, teiksim, kultūras izpausmes, kultūra vistīrākajā veidā ar politiku, ja? Es ceru, ka mēs tad uzliksim Grigoriju Ļepsu. Manā uzturē viņš ir kolosāls grievu dziedātājs ar fantastiskām dziesmām, ar jēgu šīs dziesmas viss ir, ja. Tas, ka viņam varbūt kaut kādu politisku uzskatu, kas man neapmierina, tā ir cita opera, man patīk viņa dziesmas. Dziesma ir no tā čābijāk nekļūst. Protams. Viņa pat par sevi. Jā, man dziesma atsevišķi, un kas saka no dziesmas, te vārdus izmest, ne arī dziesma kaut ko jauktāji. Nu ko, klausamies Grigoriju Ļepsu? Jā. Пошла звездной поступью царит слов и чист простота у небесного моста раскидала перья птиц не забудутся никем Разни губ, обиды глаз Забери меня в свой плен Эту линию колен Целовать последний раз Только Рюмка водки на столе Ветер плачет за окном Может даже не понять, может даже не узнать Среди тысяч женских лиц Пусть глаза мои молчат Молча смотрят на луну Если кто поймает взгляд, поторопится назад, сам не знаю, почему. Только рюмка водки на столе, ветер плачет за окном, тихим болью. Эй, эй!
Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Neatkarīgās rīta avīzes žurnāliste, publiciste un septiņu grāmatu autore Elita Veidemane. Nu, noklausījāmies būtībā tad gandrīz vai līju tikai krievu valodā. Jā. Tu esi kādreiz pat dziedājis mikrofonā, kur uzstājies, es skatos. Bet dieviņ, protams. Es nekad neesmu tādā koncertā, bet es to prasu. Nu jā, mēs sākām uzstāties kopā ar Eduardu Pāvulu. Tad Eduards Pāvuls, Aivars Brīze, Elita Veidemane un arī man māsa Raimonda Vazdika. Mēs trietā vai četratā, mēs izbraukājām, man liekas, pus Latviju, sākot 2002. Gadu. Tā tāda jaudīga blīca izklausās, jā. Pāvuls, Brīze un Veidemane. Jā, un Vazdika. Jā, tas ir nopietni. Un kāds tev bija repertuārs? Nu, bija mūsu Raimonds Pauls, bija Valdis Satāls, bija Zigmars Liepiņš. Kas vēl, nu tas bija pamatā. Bet ja tu gāji un dziedāji, skatos, noteikti tur arī kaut ko runājies ar cilvēkiem. Es tā uzreiz iedomājos. Es neticu, ka tu dziedāji un neko neteici. Es klasu, bet bez šaubām, es vienmēr vadīju koncerts. Un tāpēc klasē taču arī es vadīju stundas, tā kā man bija zinām pieredze. Mazliet pamācīt un grozīties pa priekšu, vai ne? Nu, ka tad, jā. Normāls process, nu prasās tev vajag iet un runāt. Nu, nevajag. Nu, tur daudz bremzē, tā nav tā švakākā lieta, ko darīt. Par ko tu šobrīd tajā neatkarīgi arī tā vizē? Kas ir tās tavas tēmas, tavas dārziņš, kas tev jāko? Nu, manas tēmas ir, protams, politika, kultūra un politika. Nu, tad sendviču kultūru, pēdējām abās pazēs politika. Jā, nu, tieši tā. Jā, diezgan tā. Bet, nu, tajā politikā, nu, tu tur tik daudz gadus tu redzi, kas tur noteikti tu redzi no pašiem sākumiem, kā šī neatkarība otrreizējā ir ieskrējusies, nu, tur vēl ir ko lāpīt. Jā, ieskrējusies un iesprūdus, kur ir vēl ko lāpīt, tur vēl ir cerība, ka aizies. Nu, es jau esmu tāda vienties, kas domā, ka tomēr ir kaut kāda cerība, ka kaut kas varētu laboties, ja, bet jo mēs tālāk ejam, jo man dziļāk purvājam. Nu, bet vēl jau tas pats rādio reiz latviski skan, mēs vēl kaut ko runājam, tad mums vēl ir iespēja izteikties. Nu, paldies Dievam, ka tas tā notiek. Jā. Kad skaties to tēmu, ka, nu, saka, ka Latvijas cauri būs jau tie bērni nedzimst, mēs esam arvien mazāk un mazāk. Kas tur, ko tur var kaut ko darīt, ja vienkārši tā jābūt? Nē, nu tā nav jābūt, un es ļoti ceru, ka tomēr valdība un parlaments pagriezīsies ar seju pret ģimenēm, beidzot, ja? Un būs kaut kāda pabalsta, būs atvieglojumi, būs viss, lai dzimtu bērni, jo, nu, Latvija bez bērniem paliks tukšu. Tas rezervāts. Pats, jā, rezervāts, drusiņi, kaut kādā brīvdabas muzejā, kaut kāds maziņš rezervātiņš un apkārt kaut kas pilnīgi cits. Pilnīgi arī brīvdabas muzejas izplešās, mēs varam caur Kangara kalniem līdz Krustkalnu rezervātam, nu, Tēču rezervātam, un vienmēr sāk, tur asfaltiet nevajag, tur daba dzīvo pat pa sevi, koki gāžās, lai ne. Bet klāv, varbūt tas tomēr ir tā, ka, nu, tagad cilvēki tik pie tās neatkarīgas pirms pārdesmit gadiem, un tam viņam vajadzēja visu. Viņam vajadzēja trīs pīžikus galvā, četras mašīnas, trīs stāv māja tāda, kur nezinu, no kura galas tauts laucīt grīdu. Varbūt tā pati vēlme izbaudīt to, kas nebija, varbūt ir tā, ka arī tagad iztiek bez tiem bērniem, vajag to dzīvi baudīt. Varbūt, kad nākamajā paudzē, tomēr pieliks, ka nav jau jānopērt tas lielākais X6, ka tomēr vajag 6 bērns. Es domāju, ka tagad nemaz uz to X6 nemaz tādu briesmīgi neskatās, ja mēs domājam par mašīnām kā tādām. Nu, tad izslimoja tos trīs pīžikus un vēl trīs stāvā. Man liekas, izslimoja tos trīs pīžikus, jā. Varbūt tagad nāks modēt tomēr tos bērns, taisīt. Nu, es ceru, ka tas tā notiks beidzot, jā. Un, nu, tā kā trīs pīžiki mums vairs nav aktuāli, tad varētu sākt domāt par tautas atdzimšanu beidzot. Nu, arī mašīnas vairs tik traki nepērt līdzīgā, tik traki nekustamies īpašības negrozās. Nu, ir kaut kāda mašīna viena ģimenē, nu, es domāju, ka pietiek, ja ar vienu pižiku vecim pietiek, un, bet, ja mēs runājam par pižikiem, tad lūdzu no mākslīgās ādas, ja no dabīgās, nē, tas vienkārši ciest nevar dzīvnieks dīrā, ja tas ir pret maniem principiem. A, tas ar tevi, tu esi uz šito šīt, ja? Jā. Tad tev Fredi štīmēt, noteikti. Ā, nu, viņš arī pa dzīvniekiem, jā. Viņš bija Indijā, viņam, man liekas, tā kā vairs tie dzīvnieki tur tā. Mm-hmm. Tagad par to cirku visu tur kreņķējās. Nu, kas tur ir? Nu, es tā domāju, ka jābeidz mocīt dzīvnieku cirkā. Cirks, lai tur žonglieri, tur visādi, tur jogdari, nu, lai viņi tur ņemās paši ar sevi, ja savā sulā. Bet dzīvnieks nevajag mocīt. Galīgi nevajag mocīt. Bet jā, 21. Gadsimts varētu būt, piemēram, dresēti robotu mērkaķi vienkārši. Nu, parādi, kurš māk krūtāk robotu salodāt. Jā, protams, jā. Lai viņi tur ņemās ar tiem saviem robotiem. Bet dzīvnieks lieciet mierā. Man tracina vienkārši, mocis dzīvnieks, tas man vienkārši
es varu ņemt plintu rokās un šaut, es nezinu, drausmīgi. Tā pa mērķeļi jau neielabāk tur cirks, tomēr jau projekts. Es garu garām tur neeju, sen jau tā kā... Jā, bet tad jau būtībā nu, cirkā kaut kādiem tiem zvēriņiem jābūt, bērns jau grib redzēt to zvēriņu, viņš jau nezin, kā viņš dresē, viņam patīk, ka tur kaķīšu piramīdās stādās. Nu, tas nav labi, ka kaķīšu piramīdās. Kaķīšu brīvi dzīvnieki un kaķīšu var dzīvot manā mājā, piemēram, kad meita atved savu kaķi, tad man ir 7 kaķi mājā. Un viņa piramīdās nestāv, viņa dar vienkārši, ko grib. Tad tu esi tāda lepna kārtīga meitene 7 kaķiem? Jā, un suns man arī ir. Kā tas tur vēl var izdzīvot? Nabaks, viņš tur nejūtās apspies. Viņš ir karalis. Tomēr, ja? Jā. Es no viņš ir kaut kādā minoritāšu biedrību. Bruno ir karalis, viņš ierāda visiem vietu. Nu, 7 kaķi. Tu no kas? Pie katras grāmatas piepirklāt pa vienam vai kā? Nē, viņi man nāca pēc kārtas visi. Viņi taču tagad iet ārā. Nu, kādas problēmas? Nav nekāda problēma kaķiem. Viņš pārskaita vakarā pirms gulētiešanas. Bet loģiski. Nav tā, ka viņi drīkst kāds palikt ārpusē. Nekādā gadījumā, nē. Tev taču rūpi pilna dzīve ir. Tas mocas garažā jāpieskatīja. Kaķīši. Jā, jā, jā. Padomāsim par tavām ikdienas rūpēm, paklausīsimies nākamā dziesmā. Labi.
11. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Neatkarīgās rīta avīzes žurnāliste, publiciste un septiņu grāmatu autore Elita Beidemane. Elita, nu, show must go on. Pašai kā rezonācija šo principu pielietot? Jā, nu, tieši pēc savu reizēšanas, jo dzīvē jāturpinās, šovam jāturpinās. Es domāju, ka Aivars arī to gribētu, lai šovs turpinās arī bez viņa. Un es domāju, ka viņš tur debesīs tur dzied un spēlē un ārdās, ja, un brauc ar moci par iekstu ielu savu iedomāto, ja. Tas šķīst putekļi, tur ACDC skan, tur viss notiek, kā mēs sakām, nu, kā mēs teicām tikko līdz ručkai, ja. Visam jābūt pilnās apgriezienās, jā. Nākoši žāvēt. Nopietu lietu, ko dzīvē tomēr vajag izdarīt tā, kas tev jāizdara, un tu jau nezinu, kurā brīdī tas beigsies. Man kaut tā šķita, tā kā Aivars aizgalikās, nu kā tā, nu būtībā tas viss tik smalkā diegā karājas, un tāda kaut kāda slimība vai kas, vai kaut apstākļi tev var nu, tik ātri savazā, un tev nav, ka nu, pilnīgi bēli iedomāties. Jā, šādas slimības gadījumi ir, protams, bijuši Latvijā, un es zinu dažas cilvēks, kas ar šo vīrusu infekcija aizgāja, vīrusu pneimonija kaut kāda mistiska, kaut kāda, bet nu, ja mēs tā filozofiski to skatāmies, tad mēs nekad nezinām, kurā brīdī mūs kāds paraus. Vai tas būs lēni un briesmīgi un mokoši, vai tas būs trijās dienās, kā jau var gadījumā, ja? Tā kā mēs nekad to nezinām, kas būs. Nu, galvenais, kamēr tas nav noticis izdarīt, visu, ko var izdarīt. Vai paspēt. Tā kā jādara vien ir. Jā. Nu, bet tagad tu esi jau tās septiņas grāmatas rakstījis, nu būtībā būtu jābūt plānam uz priekšu kaut ko vajag, ne? Nu jā, es jau tagad arī kaut ko rakstu. Man baili iedomās, kas varētu būt vēl tikpat svarīgs, tās septiņas svarīgās lietas, ko tu rakstījis, kas varētu vēl tikpat svarīgs būt? Nu, tu šo pamatīgas lietas nosauc, un tagad, a, ko vēl? Nu, gan jau būs tur kaut kas, tu jau redzēsi pēc diviem gadiem. Nu, es tev arī nu, nesaku, lai tu man nosauc nākamās grāmatas nosaukums, vai tev ir pašai pārliecība, ka tavs nākamais tas gabals būs tikpat jaudīgs? Es nedomāju, ka viņš varētu būt tikpat jaudīgs, jo man ir grūti izmērīt šī mana gabala, šīs grāmatas jaudi, ja? Jo es viņu izplēsu no sevis ar nagiem, ar asiņēnu izplēsu, ja? Bet nākamā grāmata varētu būt vienkārši citādākas jaudas piepildīta. Hmm. Bet nu gaidīsim. Nu, tad tev ir ko darīt, un lai kā tā dzīve iet, un lai kad viņi beigtos, tu vismaz esi pie uzdevuma, tev ir ko ņemt. Jā. Tad viss ir kārtībā. Es tā kā parasti arī visiem, nu, veigās jautāju vienu un to pašu jautājumu, bet es tieši šoreiz iedomājos, ka man viņš tā kā jājautā, un padomāju, a kam tad, ja ne tev? Man tevs jautājums piestāvies vislabāk, novēlējums latviešu tautai. Labi, pirms novēlēm es vēl gribu pateikt to, ka nākamā dziesma pēdējā, kas skanēs, būs mūsu Aivara pēdējā dziesma, ko mēs dziedājam kopā 13. Gada augustā Raimonda Paula koncertā, Dzintara koncerta zālē. Nu, tas ir ļoti svarīgi, tu to pateici, jo mēs viņu klausītos tāpat vien, tas būtu pilnīgi cits ziņojums, jā, nekā tagad pateici, ka tas ir 13. Gada augusts, Raimonda Paula koncerts, un jūs apdziedājāt. Jā, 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 tieši tad, nākamā dziesma, ko klausīsieties, dārgie klausītāji, tad pievērsiet uzmanību un uzburiet, kā saka, gar acīm to ainu, kā tas bija pirms diviem gadiem. Pēdējā dziesma. Bet novēlēs latviešu tautē, dzīvojiet, priecājieties, dariet labus darbus, kamēr esat dzīvi, jo ilgi jūs būsiet miruši. Jau pilnīgi tā, ka prasījās pauze tur tādu galā, vai ne, bišiņ? Tas bija šausmīgi nopēc. Vienīgais, kas man ienāca vēl tādas zibens domprāta, ko es saimieršu uzjautāt pirms tam, laikam es vēl tomēr to gribēšu tev pajautāt. Mēs tā domājam par to, ka tajā latviešu kļūst mazāk, un viņiem tie bērni nedzimst. Es piemēram vakar biju vienā seminārā, kur runāja pedagogi, un viņi saka, tie bērni vēl varbūt skolā ir, bet viņi nu, neko nespēja iemācīties. Un tur no, nezinu, 600 beidzējiem gadā vienā profesijā Latvijā 20 apmēram ir derīgi tajā profesijai. Kā sabalansēt to bērnu daudzumā tām bērnu zināšanām? Vai mums vajag daudz un kaut kāds bērns, vai tomēr tik cik ir, tad baigi gudros? Mums viss vajag gudrs bērns. Nu, protams, viss 100% varbūt nevar ārkārtīgi gudri būt. Es domāju, ka viņi jāaudzina pirmam kārtam labestībā, un tad jau tā gudrība radīsies pat no sevis. Hmm. Nu, viss, es domāju, mēs esam tik prātīgs lietas beigās pateikuši, ka pilnīgi jau vēl pats, nu, tā kā mēs varam reiz no apdziedāt visu kopā. Jā, tagad dziesma, 13. Gads, Raimā Pauka koncerta, Elita Beidemane no Aivars Brīze. Paldies, Elita, ka atnāc. Lai veicas. Paldies.
Tikai nesaki nevienam, ko tu dzirdēji no rīta. Liekā vēja modinošā valodā. Tikai nesaki nevienam, ko tev pačupstēja zvaigznes šajā naktī, kad tu biji no modā. Tikai nerādi nevienam, kas tavu sirdi pilda. Nav nevienam jāzina, kas tajā mīt. Tikai neatklāj nevienam, ko tev novēlējis liktens. Tev būs grūtām viņu kādreiz piepildīt. Uzdziedam! Un esi tā kā rīta gaisma debesīs. Tas koži mirds, bet paliek nezināma. Un atceries, ka dzīve ir tās mirklisīs. Skriev laika upe projām nevaldāma. Tikai nepazaudē ceļu, kas tevi aizved mājās, kur tu vienmēr būsi mīļi sagaidīts. Tikai nepazaudē to, kas tevi reiz ir iemīlējis. Tikai nepazaudē to, kas padarīts. Jo tikai tā tu vari atkal no dzīves labu gaidīt. Tikai tā tu vari būt vēl noderīgs. Tikai nesaki nevienam, kas ar tevi tagad notiek. Tas vienalga citiem liekas nesvarīgs. Un esi tā kā rīta gaisma debesīs, kas koži mirds, bet paliek nezināma. Un atceries, ka dzīve ir tāds mirklisks. Skrien laika upe projām nevaldāma. Kas koži mirds, bet paliek nezināma. Un atceries, ka dzīve ir tāds mirklis īs. Skrien laika upe projām nevaldāma. Un esi tā kā rīta gaisma debesīs. Kas koži mirds, bet paliek nezināma. Un atceries, ka dzīve ir tāds mirklisīs. Skrien laika upe projām nevaldāma.